Latvijas ekonomiskās attīstības prognozes kļūst arvien nepatīkamākas, un līdz ar to šī ir sarežģītākā valsts budžeta sastādīšana, ko sev zināmajā vēsturē atminas finanšu ministrs. Ja plānotie ieņēmumi var nepildīties, tad tie ir jāpalielina. Bet vai vairāk nav jāskatās uz izdevumu daļas mazināšanu? Diskusijas no dienu par valsts budžeta veidošanu un arī par iespējumu nodokļu mainīšanu kļūst aizvien asākas, kad vairākus finanšu ministrijas priekšlikumus kā neatbilstošus ir noraidījuši sociālie partneri. Un vai vienprātība maz valda koalīcijas partneru starpā? Šorīt mums pievienojas Saeimas budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētājs Jānis Reiers. Labrīt! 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 Kur mēs šobrīd esam sarunās par budžetu un arī nodokļu izmaiņām? Kādas kārtas pašlaik lēmējiem ir rokās? Vai tās ir dažādi scenāriji, no kuriem izvēlēties, vai gal beigās mēs esam strupceļā nonākuši? Protams, ka mēs esam budžeta veidošanas procesā, kā jebkuru gadu mēs arī runājam ar iepriekšējiem cilvēkiem, kas ir sastādījuši budžetu. Katrs budžets ir samērā sarežģīts un katrā budžetā ir izaicinājumi. Piemēram, 19. Gada budžetā laikam papildus sadalāmie līdzekļi bija tikai 50 miljoni eiro apmērā, kas ir ļoti niecīgi. Bet patreiz budžeta veidošana ir normālā stadijā, diskusijas stadijā. Un budžets jāiesniedz ir līdz 15. Oktobrim Saeimā, un es domāju, ka valdība to izdarīs un iesniegs budžetu. Protams, nu, kā smējās, kad nevajag rādīt, kā taisa desas un politiku, mums ir viena no lielākiem atklātumiem politikā. Ja es nezinu tādu valsti, kurā, piemēram, translēta valdības sēdes onlainā, praktiski parasti ziņo par pieņemtiem lēmumiem un cilvēkus, nu, kā es varētu teikt, pat netracina par to, par diskusijām. Jo, protams, ja jūs izstrādājat scenārijus, tad, protams, tiek izvērtēti katri. Bet sabiedrībā tiek paņemts kāds, nu, varbūt netīkams scenārijs, un viņš uzpūsts, un varbūt viņš nekad nepiepildīs. Bet jau vēl jāsteic tā, ka tie scenāriji bija daudzi, bet finanšu ministrs pats jūnijas sākumā to PVN dzirksteli pameta, kas it kā pat nebija iespējams pamat scenārijos. Tagad tas arī tiek viļāts, kūļāts, vai tas piepildīsies, nepiepildīsies? PVN, ja mēs konkrēti klausamies šo interviju, tātad viņš pateica, ka gadījumā, ja būs sarežģījumi, kara apstākļi un tā tālāk, tad viens no pēdējiem ieročiem, teiksim, budžeta papildināšanai ir pievienotās vērtības. No jūs savukārt mums intervijā pateicāt, kamēr jūs būsiet komisijas Protams. Vadītājs, tas arī nenotiks. Protams. Tas viss ir spēkā šie solījumi? Protams, PVN nav dienas kārtībā palielināšana, jo šeit galvenais jautājums ir par to, ka PVN skar tieši maznodrošinātos. Jo maznodrošinātie katru savu centu tērē Latvijā, un šis pieaugums skar viņus visvairāk. Ja. Nekādā, un es domāju, ka pareizāk ir tas ceļš, ko valdība iet tagad, vērtēt izdevumus, jo, nu, iedomājieties, viss strādā, viss notiek, vajadzīga nauda, vienu skrūvīti pagriež, PVN paceļ, un viss atslāpstam. Bet es neticu, ka ir programmas, kuras nevarētu samazināt vai programmas, kuras nevarētu saīsināt. Ja mums budžets veidojās uz sasniegtā un pēc tam vēl liek naudu klāt. Nu, nevienam negribas ticēt, bet var jau būt, ka tomēr tā pārliecināšanas spēja ministrijām būs lielāka. Ne? Beigās neatradīsies nekas daudz, ko no bāzes novest no. Mēs miera gados atradām pirmajā gadā laikam 70 miljonus, pēc tam 150 miljonus. Protams, tad bija arī nosacījumi, ka šī līdzekļa paliek tai pašai ministrijai veidojot jaunās programmas. Bet patreizējā situācija ir tikai viena un vienīgā prioritāte, kur mums ir jānodrošina. Tā ir iekšējā un ārējā drošība. Un es domāju, ka ir jāmobilizējās visām nozarēm. Mēs varam atrast arī katrā nozarē jomas, kas ir nepieciešams iekšējā un ārējā drošība. Tur nevajag mērķi konkrēti uzstādīt līdz tik un tik procentiem, piemēram, kaut Nē, ko. Mērķi, nu, ko atradīsi, tas būs labi. Nē, mērķi nav. Un vienkārši ir, nu, es domāju, ka mēs dzīvojam ar domu, ka mūs tas neskar.
Nu, vismaz skatoties, kāds bija budžeta pieprasījums, ja parasti ir 1,72 miljārdi, tad šoreiz bija 1,5 miljārdi. Ja pie tā, ka visi vienojās, koalīcijas partijas vienojās, ka ļoti izvērtēsim pieprasījums jaunām iniciatīvām un lūksim līdzekļus tikai iekšēju un ārēju drošību. Labi, bet atgriežoties vēl nedaudz pie nodokļu reformas, jums pašam, kā Saeimas komisijas priekšsēdētājiem, kas no dzirdētā ir pieņemams un kas neīsumā? Es esmu ļoti konservatīvs cilvēks nodokļu jomā, un es uzskatu, ka nodokļiem ir jāattīstās evolucionāri, nevis revolucionāri. Sākot darbu finanšu jomā, es esmu pētījis visas Eiropas Savienības valsts par nodokļiem, un nodokļu reformas ir veidojušas 5 valsts tikai. Pārējās valsts šos nodokļus attīsta evolucionāri. Arī iepriekšējā Saeimas periodā mēs attīstījām evolucionāri, mēs samazinājām, vienu gadu samazinājām sociālās iemaksas par 1%, gan darba devēja pusē, gan darba ņēmēja pusē, un tas apmēram bija 100 miljonu vērts samazinājums valsts budžetā, bet viņš ir revolucionārs. Revolucionāri tātad tika veikts nodokļu reforma 2018. vai 2016. Gadā, un praktiski mēs redzam gan darbspēka nodokļu samudžinātību, jo ir progresivitāte gan neapliekamajā minimumā, gan algās progresivitāte ir grūti aprēķini veikt un tā tālāk. Un, protams, valdība mēģināja risināt šo jautājumu, bet nodokļi jau nav atrauta lieta no visa budžeta. Ja ir piedāvājumi, ir izstrādāts scenārijs un naudas nepietiek, tad sanāk tā, ka ir nepieciešams vēl meklēt papildus nodokļus. Nu, tā visa vēsture, ko jūs stāstāt par evolūcijām, bet ja mēs konkrēti pastāmies tās pozīcijas, kas šobrīd ir izskanējušas, nu, ņemam to pašu sociālo iemaksu jautājumu. Tad otrais pensiju līmenis. 6% līdz 4%. Trešdaļa nost. Uz nākotnes pensiju rēķina. Nav trešdaļa nost. 1% iet uz pirmo līmeni. Ja? Un mēs redzam, tas ir šīs dienas pensionāriem. Tā, tūlītajā solidaritātes principā. Bet mēs runājam par nākotnes pensijām, uz kurām tāpat tās spiediens pieaugs daļa demogrāfijas situācijas. Eksperti norāda, ka tas nu, galīgi nav labs solis. Tātad nākotnes pensionāriem, ja patreiz iet 14% pirmā līmenī, tad ies 15%. Un mēs redzam, ka valsts kasē naudas līdzekļi labāk saglabājās nekā pensiju fondos, un es domāju, ka šeit nav pretruns, un, protams, ka valdība, spriežot par šādu soli, bija nosacījums, tas ir terminēts pasākums uz 3-5 gadiem. Tas nav tāds vispārējai normai. Nu, nākotnes uzkrājumam robiņš pietiekams, 3-5 gadi tāpat tās. Protams, jo, piemēram, man uzkrājums ir 20 gadi, nākotnes tam cilvēkam, kas sāk strādāt tagad, uzkrājums būs 45-50 gadi. Ja? Tātad, nu, pensiju sistēma arī attīstās dažādi katrā valstī. Mūsu sistēmā ir šie trīs līmeņi, un bijuši gadījumi, kad bija 4%, 3%, 2% krīzē 2009-2010. Gadā. Un, protams, tad arī tas bija terminēts pasākums, un pakāpeniski pieņemot likuma normas, atgriezās pie 6%, kas sākotnēji bija plānoti. Nu, šo pozīciju izraksturojot, es saprotu no jums, ka kompromiss pieņemams. Nē, viņš ir pieņemams, bet nav tādu priekšlikumu pagaidām. Tātad mēs saņemsim budžetu tikai 15. oktobrī, un diskusijas vēl turpinās. Un tirzājot kādu konkrētu nodokli šeit, mēs praktiski radam ilūziju, ka šis jau ir piedāvājums. Nu, nav tāda piedāvājuma, ir ļoti daudz piedāvājuma. Finanšu ministrijā atvilknēs ir par jebkuru nodokli, par jebkuru lietu. Nu, varbūt mēs šeit tirzājot palīdzam izvairīties no neiedzīgākiem piedāvājumiem kaut kādiem, kas, piemēram, varētu būt ilgtermiņā ļoti nelabvēlīgi sabiedrības, ko vēl aplai, vai jūs tā domājat? Varbūt mēs ceļam negatīvismu sabiedrībā.
Ā, tad mazāk runāt, mazāk diskutēt. Nē, nu vienkārši es jau teicu, ka, piemēram, Igaunijā valdības lēmumi tiek paziņot, netiek translēt tiešraidē. Vienlaiks mēs jūs esam uzaicināši, jo mēs vēlamies dzirdēt jūsu viedokli, un tādēļ arī jā, vēl konkrēts, vēl viens konkrēts piemērs, to, par ko mēs vēlamies dzirdēt viedokli par neapliekamo minimumu, tātad 550 eiro un vēlāk tā vienādošana visās algu grupās, nevis diferencētais, kā tas ir bijis līdz šim. Protams, tā ir viena no lielākām kļūdām, kas ir bijusi iepriekšējā nodokļu reformā, saucamajā, un tas maksā tikai pusmiljārdu. Tātad mērķis attaisno līdzekļus? Tas maksā, nevis mērķis attaisno līdzekļus, tas maksā pusmiljārdu, un valstī patreizējā situācijā šo pusmiljārdu nav iespējams nekur iegūt, kā ceļot tikai nodokļus citus, piemēram, tiem darbiniekiem, kuri pelna vairāk. Ja, tātad, mēs ceram uz ekonomisko izrāvienu. Ekonomiskais izrāviens nav iespējams bez IT jomas, bez finanšu jomas, bez high-techs jomām, un tur darbinieki pelna vairāk. Ja, un mēs viņus tagad sodīsim par to, ka viņi pelna vairāk, un šī pelnīšana ir stipri zemāka nekā vidēji Eiropā tiek pelnīts. Ja. Un mēs gribam ieviest ļoti lielu progresivitāti kā Francijā vai Ziemeļvalstīs pie ļoti zemām algām Eiropas izpratnē. Ja? Nu, tā mēs nevarēsim veidot kaut kādu izrāvienu ekonomisko. Bet principā šis neapliekamais minimums maksā 500 miljonus eiro. Tātad tie līdzekļi kaut kur ir jāatrod. Viena cita lieta. Progresivitātes trepe ienākuma nodokļiem un tas sliekšņu sadalījums citādāks. Vai tur nu, šķiet adekvāts tas rosinājums, ka nu, vidēju algu saņēmēji, kas attiecīgi līdz 48 tūkstošiem būtu gadā, maksātu pēc laika lielāku nodokli 26% un de facto tiem, kam ap 80 tūkstošiem. Nu, viņš tā kā saruktu, jo tas posms iznāk cits, 48 līdz 100, no 31 uz 28% mēs atgriežamies. Tāda sarukuma nav. Praktiski pie tabulas par algu grupām, visām grupām līdz laikam 2000 bija pieaugumi un virs 2000 samazinājumi. Bet es varēju teikšu, tas ir tas viens scenārijs, lai kompensētu jūsu jautāto neapliekamo minimumu progresīvo. Nu, šī diskusija ir apsīkus, jo redzot, kas notiek, kā lai to kompensētu, paceļot nodokļus, praktiski nu, neviens to negrib darīt. Jā. Kā ir ar koalīcijas vispār noskaņu par to, kā šis budžets varētu salikties? Jūs teicāt, nu, protams, diskusijas. Koalīcija strādā un, es domāju, ļoti normāla atmosfēra. Nu, teiksim, iepriekšējā parlamentā bija daudz naidīgāka šī atmosfēra. Varu jums apliecināt, ir normāli. Nu, protams, opozīcija visur stāst, ka ir problēmas un tā tālāk, bet koalīcija ļoti labi strādā un, protams, ka ir diskusijas, protams, ka ir viedokļu nesakritība, ja, jo dažādi uzstādījumi, dažādi politiskie virzieni, bet nu, gada laikā ir atrast kompromisu visiem jautājumiem, un es domāju, ka budžets, neviena valsts nav palikusi bez budžeta. Ja. Tā kā es domāju, ka es neredzu tādu lielu problēmu, un es domāju, finanšu ministrs, ko jūs citējāt, tas bija agras vasaras citāts, un tagad arī situācija. Pavisam nesens gan viņš šķiet bija. Ja, bet situācija, es domāju, ir uzlabojusies. Nav šķiet, kungs savu bažīgumu nav slēpis arī šajās dienās. Ne tikai jā, bet es domāju, ka situācija ir uzlabojusies un tas, ka koalīcija turpina ļoti produktīvi strādāt, ir apliecinājums tam, ka budžets līdz 15. Datumam būs un Saimā, protams, ka mēs arī varēsim pieņemt, jo Saimas budžeta komisija jau 2 gadus kopā strādā, mēs esam labi sastrādājušies, redzam, kā var meklēt risinājumus, kā atrisināt jautājumus, līdz ar to es neredzu lielu pesimismu. Protams, nav viegls, kā jebkurš budžets. Nu, bet šobrīd vēl augusta vēgas tomēr, kāds laicis visai garsti. Tāpēc jau politiķiem ir jāstrādā un viss. Lai tā notiek. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies, ka skatījāt.